aprunāšos ar leģendāru Latvijas futbolistu, kurš spēlē gan Premjerlīgā, gan izlasē ap 100 mačiem, Kasparu Gorkšu. Es domāju, ka viņam ir ko izstāstīt. Vai viņš ir gatavs kaut ko stāstīt, to mēs redzēsim, es centīšos. Pēc ka es atceros, ka Grigačuks audzināšanas nolūkos, kad es sāku izlasē, viņš man draudēja nosēdināt uz beņķa Ventspils sastāvā. Mhm. Viņš tā bieži darīja izlasnieku. Jā, tā kā tas, ko es atceros, tā kur mums jābrauc tālāk, saka. Mums vajadzētu uz Elizabetes, bet es skatos. Kur tu Elizabetes? Mēs bijām Elizabetes. Nē, tālāk tev... Elizabetes, bet tur pa kreisi liekam nebūs pagriezienā. Pagai Elizabetes tev vajag vai ķert rūdzi? Elizabetes. Un Elizabetes bija tur tālāk? Vai tad nē, kur tas tā sarkanā baznīca? Vai tu ne šeit? Ne šeit, mēs nevaram pa kreisi braukt. Jā, tā vispār stāv, nu taču mēs pabraucām atkal garāk. Brauc pa kreisi šeit, pa Brīvības, un tur pie baznīcas mēs pagriezīsimies pie... Tur pie pašas Brīvības ielas. Par ķert rūdzi ielu varbūt tu domā? Nu, es tā arī teicu. Ako Elizabetes? Sorry. Šito tu izdzēsi tikai. Nu, protams, es ka izdzēsīšu. Es visu laiku domāju, kā ir Elizabetes? Es domāju, kuriem tu man vajag? Ļoti labi. Nu, nekas. Nekas tev benzīns ir. Tu esi čels no šeders. Es jau ceru, ka tu kaut kāds talons dos benzīnam, tur ēdienam. Dinas no šitā. Man šitā te pirmais starp citu brauciens uz Zviedriju, ka es parakstīju līgumu. Pirmais brauciens uz Zviedriju man bija, ka es trijām dienām iestrēgu lidostā. Trīs dienas dzīvoju lidostā. Kā tu negluži, kā tu tik veiksmīgi un finansiāli ienesīgi. Pēc tam filmu industrijā kā Toms Hanks, bet nē, es pirmo reizi braucot uz Zviedriju, dēļ vētras. Sākotnē es tiku nosēdināts Malmas lidostā, tad ļoti gudri pārbrauc ar autobusu pāri tiltam uz Kopenhāgenu. Kāls tas jau ir tilts. Jā, un aiztaisīja viss tilts, viss lidojums, viss vilciens, un es paliku kopā ar 30 tūkstoši cilvēkiem Kopenhāgenas lidostā. Un tad bija ļoti interesanti, jo arī telefonu man īsti nebija, man naudas īsti nebija, un nebija pat tādas idejas, ko darīt tālāk, un tad tu gāji, ir, mēs tur iesākām par tiem taloniem runāt, un tad tev pie viena lodziņa iedeva sviestmaizēja talonu, pie viena viesnīcai talonu, pie viena taksim talonu, un tā katru gadu, tu jau katru nekad, dienu. Tu jau nekad nebrauci uz tām tālajām izlases spēlēm, tu nebija Angolā laikam, jā? Nē, es nebiju. Nu, tad mēs arī... Es sakoju līdz tavai spēlē Ķīnā. Paldies. O, atgādināji, kur pendeli neies, paldies. Un tad no Angolas mēs arī Lisabonā 8 stundas, un nu, kurš tad vēl cits varētu to izdarīt, kā iet talonus, viss kā ne Denis Ramanos. Viņš aizgāja, tad visi komandā aizgāja, tad kaut kāds talonus